Re, viss ēters ir te! Mēdz teikt, ka džentelmenis ir vīrs, kurš prot spēlēt fagotu, bet to nedara. Šajā gadījumā jāpiekrīt, jo izcilais latviešu fagotists Andris Arnicāns savā jubilejā tiešām nespēlēja, taču to ar lielu prieku darīja viņa audzēkņi. Jubilārs ilgus gadus spēlējis Krievijas valsts akadēmiskajā simfoniskajā orķestrī Jevgenijas Svetlānova vadībā, Padomju Savienībai sabrūkot, atgriezies Latvijā, kur 16 gadus spēlējis Latvijas Nacionālajā simfoniskajā orķestrī. Ir Jāzipa Vito Latvijas mūzikas akadēmijas profesors un joprojām turpina skolot jaunos fagotistus vairākās mūzikas skolās. Bet kā sākušās mūziķi gaitas? Es daudz klausījos radio. Un faktiski tā bija mana pirmā muzikālā izglītība. Un tāpēc man arī sagribējās uz mūzikas skolu. Tēvs man iemācīja nodziedāt ukrāviņu tautas dziesmu par straujo Dņepru. Un tā sākās mana mūziķa karjera. To instrumentu, ko es zināju, bija klarneti. Teicis, es gribu spēlēt klarneti. Bet klarnetistu bija ļoti daudz, un man teica, varbūt to ar kādu citu instrumentu arī. Nu, un tad es dzirdēju, kā skan fagots, un teicu, jā, spēlēšu. Un tā, nu, lūk, es to daru, izņemot šovakar. Sveicēju pulkam pievienojās arī kādreizējie klases biedri no Emīla Dārziņa mūzikas skolas. Izcils mūziķis! Faktiski Dārziņa skolija mums iedod visiem pamatus, pasaka, kas ir kas, ko mēs varam, un bez šaubām mūsu pūles, mūsu centība un mūsu talants. Super augsta profesionalitāte ar super tādu smalku šarmu. Milzīgs gandarējums to prieku par Andri, ka viņš ir tāds izveidojies. Viņš ir attīstāja personība Latvijas mūzikas dzīvē. Tas cilvēks, kas māk uzticēties un kuram var uzticēties. Un ja ir kādi dzīves noslēpumi, tad viņi vienmēr būs dzīves noslēpumi. Un tas ir ļoti labi. Andris Arnicāns izskolojas vairākas fagotistu paaudzes, un apbrīnojums ir viņa pedagoģiskais talants. Ar pacietību, neatlaidību un savstarpēju uzticēšanos panākta meistarība, kuras rezultāts vērojams teju visos Latvijas orķestros, kuros spēlē viņa audzēkņi. Andris attiecībās ir ļoti kolēģiāls, vienkārši draudzīgs ar viņu. Var vienkārši izrunāties, viņš nekad nav lepns un ļoti viegli viņu saprasties. Bet vai jubilārs joprojām arī uzstājas? Kad nebija pandēmijas, tad bija iespēja braukt uz ārzemēm, kaut vai uz Cīrihi, un tur piedalīties koncertos un visvairāk kopā ar savu meitu muzicēt. Bet tikko būs kāda iespēja kaut kur uzstāties, tad es sākšu vingrināties un spēlēšu. Un kāds būs novēlējums pašam sev savā 70. Dzimšanas dienā? Lai jūs visi ilgi dzīvojiet un mani priecējiet ar to. Novēlējumam pievienojas Eva Heinsberga, Sandris Polis, Latvijas televīzija.